Re, viss ēters ir te! Latvenergo ieguvis tiesības nākamos 10 gadus Klaipēdas sašķidrinātās dabasgāzes terminālī ik gadu iegādāties 6 teravatstundas gāzes. Paredzams, ka tas stiprinās Latvijas enerģētisko drošību. Tomēr vienošanās nebūšot arī bez sekām. Skultes LNG termināļa attīstītāji lēš, ka Latvenergo jaunā sadarbība varētu liekt projektu uzbūvēt. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Latvenergo noslēgtā vienošanās stājas spēkā jau nākamā gada janvārī. Kompānijas ieskatā jaunais līgums stiprina Latvijas enerģētiskās neatkarības un drošības pozīcijas jau šobrīd. Šobrīd mēs esam garantējuši Latvijas valstī 6 teravatstundas nākamajam gadam, kas, protams, ir lieliska bāze, ja, un tālāk, protams, vēl atvaroties Paldiskiem un Inkū termināliem. Tātad es gribētu teikt, ka mūsu gāzes apgādes drošība ir drošās rokās tagad. Vakar Saeima apstiprināja nacionālo interešu objektu statusu noteikšanu Skultes LNG terminālim. Projekta attīstītāji jau pirms oficiālā paziņojuma par Latvenergo līgumu ar Klaipēdas terminālu pauda bažas par šādu ieceri, uzskatot, ka tas uzņēmumam nebūs izdevīgi un izmaksās dārgāk nekā izmantojot Skultes terminālu. Šobrīd Latvenergo gada patēriņš ir ap tiem 6 teravatiem. Ja? Protams, ir papildus iespēja patēriņam augt, ka būs desinkronizācija. Bet būtībā, ja šobrīd 6 teravati ir noslēgta ar Klaipēdu, tas ir ļoti, ļoti liels, kā es teiktu, šķērslis projekta realizācijai. Šāda veida līgums nebūtu nav šķērslis Skultes termināļa projekta realizācijai, uzskata ekonomikas ministrijas pārstāvis Edijs Šaicāns. Nepieciešamības gadījumā Latvenergo var iegādāties papildu jaudas arī citos termināļos. Ja šis terminālis parādīsies un viņš piedāvās lētāku produktu nekā tas ir Klaipēdā vai citā terminālī, tad es pieļauju, ka Latvenergo būs tikai ieinteresēti šīs jaudas arī iegūt šī terminālī. Tāpat Šaicāns uzsver, ka dabasgāze ir nepieciešama jau šobrīd, ne tikai pēc 2 gadiem, kad Skultes LNG termināļa projektu plānots pabeigt. Projekta īstenotāja lēš, ka tas izmaksās 120 miljonus eiro. Terināls eksploatācijā jānodot līdz 2024. gada septembrim. Krišs Kairis, Ivars Žepīckis, Latvijas televīzija.